Krāšņās lupīnu pļavas sajūsmina cilvēkus, taču dabai nodara tikai kaitējumu. Tās piesaista slāpekli, tādējādi augsni padarot auglīgāku, taču visbiežāk tas der tikai pašai lupīnai, jo citiem pļavu savvaļas augiem tas nozīmē iznīcību. Tas galvenais apdraudējums ir tāds, ka ļoti strauji samazinās šī bioloģiskā daudzveidība, jo sugu skaits paliek stipri mazāks platībās, kur ievieš lupīna. Un, ja nav liela šī sugu daudzveidība, tad arī samazinās pārējās sugas, piemēram, kukaiņi. Nav tik dažāda tauriņu daudzveidība pļavā un arī citi kukaiņi, kuri labprāt barojas ar nektāru. Izrādās, ka mēs visi varam dabai palīdzēt vienkārši lupīnas noplūcot, jo tad šī daļa vairs nevarēs ražot sēklas, kas nozīmē, ka būs krietni mazāks saražotais daudzums. Tāpēc plūc lupīnas un jo vairāk, jo labāk. Visefektīvāk gan augus būtu izrakt kopā ar saknēm. Svarīgi šo te augu arī savākt un pēc tam vai sadedzināt vai atstāt satrūdēšanai tādā vietā, kur pēc tam uzmanīt to, lai šis augs neiesējas no jauna. Bet pēc pāris nedēļām būtu nepieciešams atnākt apskatīties no jauna, vai nav tomēr saglabājies kāds no augiem. Ja lupīna pārņēmusi plašākas teritorijas, tad būtu nepieciešama pļaušana vismaz divas reizes vasarā vai mehāniska augsnes apstrādāšana. Taču dabas aizsardzības pārvaldes eksperti pirms iesaka ielūkoties arī savos mazdārziņos. Vēl, kas būtu svarīgi sabiedrībai, manuprāt, ļoti nopietni, pirms mēs kaut ko sējam savos dārziņos, jāpadomā un jāiepazīstas, kas tas tāds ir, vai tas ir ļoti agresīvs augs, kas vienkārši drīz mūsu mazdārziņu pārvērtīs par vienas kultūras augu, piemēram, lupīna vai kāds no citiem, vai latvānis tas pats. Tāpēc pēc to noziedēšanas uzreiz jānogriež ziedkopas, lai lupīnas nekontrolēti neizplastos ārpus jūsu īpašuma robežām, tādējādi nodarot ievērojumu ļaunumu apkārtējai dabai. Ramons Zariņavas, Cāzars, RET TV.